Salītai sākot sildīt, jaunajai sezonai arvien intensīvāk sāk gatavoties stādu un dārzeņu audzētāji. Līdz ar energoresursu un vispārējo cenu kāpumu audzētāju prognozes liecina, ka cena pašmāju gurķiem, tomātiem un stādiem kāps. Daži jau paspējuši tirgū laist pirmos tomātus, bet vairums audzētāju lēš, ka raža gaidām martā vai aprīlī. Plašāk stāsta Ilze Daukande Sterģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Podiņos aug atrētnītes nobriedušas pirmās tulpes. Stāda audzētājiem Zemgales pusē, tāpat kā citviet Latvijā, sezonas darbs rit pilnās parā. Zemnieku saimniecība atvasaras apsaimnieko 1500 kvadrātmetru lielu platību, kas izvietota 12 siltumnīcās. Mēs jau sākam darboties no janvāra vidus, lai laicīgi sapildītu podiņus. Un sagatavotos jaunstādu ienākšanai. Lai augi nenosaltu, siltumnīcas ir jākurina. Energoizmaksu kāpums jau šobrīd ir radījis virkni izaicinājumu. Sadārdzinājās malka no 30 eiro kubiem līdz 75. Tas ir ļoti daudz. Un sēklu izmaksas nedaudz cēlās, kūdras izmaksas ir pacēlušās. Stādiem ilgi cena bijusi nemainīga. Es noteikti domāju, ka kaut kādi 10-15% pacelsies. Bet ir jāskatās arī, lai cilvēki var atļauties nopirkt. Latvijas stāda audzētāja biedrības vadītājs Andrejs Vītoliņš uzsver, ka stāda materiāla izmaksu kāpums ir neizbēgams. Īpaši tas ir attiecināms uz lielajiem augiem, kas ir dišstādi un pilsētu apstādījumu augi. Audzētāji šobrīd arvien asāk izjūt šo te ienākumu kritumu un mēģina ar cenām regulēt apjomu, lai noturētu ienākumus. Un tas noteikti sāsinās konkurenci. Tas noteikti atsauksies uz dažādu tirdziņu apmeklējumu, uz dažādiem reklāmas pasākumiem. Tas viss kopumā liecina par to, ka mūsu audzētājs ir ļoti bažīgs. Bažas par gaidāmo nākotni ir arī dārzeņu audzētājiem. Tas sākas jau no pašas sēklu iegādes. Ja sēklu iegāde jau ir dārgāka kā iepriekš, tad jau viss mainās. Vadītājiem, kā saka, ir jādomā par to, kā optimizēt kaut kādu veidu izmaksas. Ja palielinam darbinieku algas, materiāli, tāpat tās iepakojuma materiāli dārgāk, transports dārgāks, kaut kur ir jārod. Pašmāju dārzeņu ražotājs Eko Getliņu uzsver, ka šobrīd spēj izdzīvot lielie ražotāji, kas jau laicīgi ir raduši iespējas inovāciju ieviešanā. Mēs esam fundamentāli pārveidojuši siltumnīcas, gan rekuperācijas sistēma, gan jauns apgaismojums lec, un tas dot iespējas ne tikai noturēt produkcijas cenas 21. 22. Gada līmenī, bet pat samazināt tās. Uz jautājumu, kādēļ gan visu iecienītie Getliņu tomāti šobrīd veikala plauktos maksā, jau ir 7 eiro, Imants Stirāns norāda, ka diemžēl tirdzniecības tīkli diktē savus noteikumus. To pašu apliecina arī Latvijas augļu un dārzeņu tirgotāju asociācija. Šobrīd gan aptaujātie siltumnīcu turētāji negrasās atteikties no ierastās nodarbes, bet atzīst, pašu peļņa kritīsies. Un arī pircējiem maciņā būs jāmeklē vairāk naudas stādu, ziedu un Latvijas dārzeņu iegādei. Ilze Daukande Sterģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.